priecājās, ka lieli, gan mazi. Oh, bet, ja gaidas tekstē pieskarās, tad viņš ir bagāts. Viņš bagātība. Iespēju pieskarties gaiļa sekstē šodien izmantoja daudzi Grobiņas bērnu dārza audzēkņi. Šī gada lieldienās šeit tika atvests inkubators ar 60 vistu olām, un bērni rūpīgi sekoja līdzi, lai tur būtu atbilstoša temperatūra un vairākas nedēļas nepacietīgi gaidīja, kad sāk šķilties cāļi. 20. Dienā tad sāk parādīties jau pirmās šķilšanās pazīmes, kad sāk jau tā kā bungāties pa tām olām, var dzirdēt, kad iečiepstās arī kāds cālīts olā. Nu, bērniem tas bija ļoti liels prieks. Un pārsteigums, ka tiešām no tām olām nāk laukā cālīši. Pirmais izšķīlās melns gailēns, kuru bērni nosauc par Johanu. Ikdienā viņš kopā ar vairākiem desmitiem savu inkubātoru brāļu un māsu dzīvo audzinātājs saimniecībā. Bet šodien kopā ar savu draugu Zelta Gaili bija ieradies atrādīties, cik liels un skaists izaudzis. A ko Gaila sēd? Graudus. Graudus. Ko vēl viņš sēd? Zāpiņus. Viņa tik liels gājas, tik cilts. Jā, tās ir daba tuplānā, kad noteikti tas ir process, kad nu, rūpējoties un gaidot, kad rodas arī kaut kas dzīvība. Un kad tās ir tās rūpes, iemāca pacietību, gādību. Viņi rūpējās par viņiem, viņi ievēroja klusumu, kad cālīši var baidīties, kad nevar troksni radīt grupiņā. Un baroja un deva ūdenīti un mīļoja, tā ka tas viss bija atļauts. Vērot olu šķilšanās procesu bērnu dārza audzēkņiem būs iespēja arī nākamā gada pavasarī. Savukārt šodien tika izzināts Mārtiņu dienas tradīcijas. Mārtiņi ir seni latviešu svētki, kas iezīmē viduspunktu starp rudens un ziemas saulgriežiem. Mārtiņos jāiet rotaļās, jāvēro laika zīmes, lai noteikti kāda būs ziema, kā arī sendienās, lai zirgi augtu veseli, tika nokauts melns gailis. Bērndārzā izauklētajiem putniem gan šāds liktenis nedraud. Ines Ķester, Justs Kurviņs, TV Kurzeme.